Paulis katru vakaru sarunā ar sevi, ka no rīta neignorēs modinātāju, bet diena nav diena, ja tajā nav forši pagatavotas gaļas. Dinai ļoti reti kājās ir vienādas zeķes, un viņa katru vakaru mājās lēkā. Un vēl Dina tīri labi atdarina trompetes skaņu. Gustavu iepriecina saule, bet vissiltāko sajūtu rada draudzenes muļķīgie joki un smiekli. Pāri visam Gustavam ir cilvēcība. Un vēl formula 1. Paulim patīk tikko pļauta Mauriņa smarža un labs humors. Īpaši tad, ja tas ir melns. Gustavs uz dzīvi skatās ar gāzi grīdā attieksmi. Jo ja mēs viņam jautātu, ko viņš ieteiktu citiem izmēģināt, viņš teiktu visu. Savukārt Dina katru rītu mostas ar domu, kāpēc tik agri jāceļas. Bet nākamā doma noteikti varētu būt par pastēt maizi, jo no tās viņa spētu pārtikt mūžīgi. Kustībai ir īpaša nozīme viņu dzīvēs. Piemēram, Gustavam kustība ir viņš pats. Sēdēt ar draugiem pie ugunskura arī var būt kustība. Bet deja jau ir svētki. Tās savīļņo, uzlādē un ceļ. Deja dod sajūtu, ka atrodies kaut kur citur. Tā ir enerģijas apmaiņa starp tevi un dziesmu. Un foršākā dziesma reizēm var būt arī klusums. Paulim mūzika saistās ar sirdspukstiem, jo viņš izjūt basus kā neviens. Bet Dinai mācīties mūziku nozīmē augt, un darīt to kopā ir reāli emocionāls ceļojums.